Labdien, mīļie! Mēs augam, jo mēs dzirdam Dievu vārdu. Dievu vārds mūs audzē, Svētais Gars tanī piedalās, un arī šai raidījumā es ticu, ka piedalās Svētais Gars. Gribu stāstīt līdzību pa priekšu, un pēc tam, protams, apstināt to ar Dievu vārdu. Reiz kādam tauriņam dzinās pakaļ čūska, tauriņš izmisīgi muka prom no viņas, un šī čūska dzinās pakaļ, un trīs dienas dzinās pakaļ, un trešajā dienā tauriņš vienkārši paliek bezspēcīgs un nosēdās uz puķītes. Fiksi piesteidzās klāt šī čūska, un tauriņš teica šai čūskai, saka lūdzu, pirms tu mani nonāvēsi, es varu uzdot tev trīs jautājumus. Čūska atbildēja, vispār tas nav pēc maniem principiem, bet nu labi, pasaki savus jautājumus pirms nāvis. Tauriņš saka, man ir trīs jautājumi. Pirmais jautājums, vai tu tiešām barojies ar taurentiņiem? Viņš saka, nē. Vai tev esam izdarījis kaut ko ļaunu? Čūska saka, nē. Un tad tauriņš jautāja, bet kāpēc tad tu mani vajā? Es ienīstu, skatoties uz to, kā tu atspurdz. Tātad, kā tu ar spārniem vicini. Tātad, kas čūskai bija nepatīkams? Tas, ka taurentiņš ir ne tāds, kāda ir šī čūska. Tātad, kā viņa ir skaista. Un bieži sanāk arī mūsu dzīvē tā. Domāju, kāpēc cilvēks tev tā kā neieredz, tā kā nepieņem, tā kā ienīst? Un tu sāc domāt, laikam es viņam kaut ko nepareizes izdarīju, kaut ko nepareizes pateicu. Nē, tieši otrādi, it kā centos darīt labu, runāt, it kā viss pareizi, neko neesi izdarījis tam cilvēkam. Un laikam tomēr šis cilvēks tevi ienīst, nepieņem, tāpēc, ka ir radusies viņa sirdī skaudība. Ka tev kaut kas ir, bet šim te cilvēkam nav. 1. Jāņa 3. Nodaļā no 11. Līdz 15. Pantam ir aprakstīts par ienaidu un kas notiek ar to cilvēku, kas ienīst. Jo šī ir tā vēsts, ko esat dzirdējuši no sākuma, ka mums būs citam citu mīlēt, nekā Kains, kas bija no ļaunā un nokāva savu brāli. Bet kādēļ viņš to nokāva? Tāpēc, ka viņa darbi bija ļauni un viņa brāļa darbi taisni. Nebrīnieties, brāļi, ja pasauli jūs ienīst. Mēs zinām, ka esam no nāves pārgājuši dzīvībā, jo mēs mīlam brāļus. Kas nemīl, paliek nāvē. Katrs, kas savu brāli ienīst, ir slepkava. Un jūs zināt, ka neviens slepkava nepatur sevī mūžīgo dzīvību. Tātad no sākuma Kainam radās skaudība. Viņa dāvana, viņa upuris tiek pieņemts no Dieva, bet viņa dāvana netiek pieņemta. Tātad no skaudības rodas šīs te ienaids. Un ienaids pēc tam atnes cilvēkam nāvi. Tātad cilvēks nevar mīlēt. Un Bībelē teiks tā, ka mīlestība viņa neskauž. Mīlestība viņa var priecāties ar to, kas priecājas. Viņa var būt tā, kura šodien ceļ nevis grauj. Ceļ pašu cilvēku un ceļ arī apkārt visu. Mīļais Dievs, es tev ļoti lūdzu, lai mēs nevienu nevajājam savās domās. Mēs negribam izdarīt kaut ko ļaunu cilvēkam, lai caur to saņemt kaut kādu iekšēju mierinājumu. Zinām, ka tas ļaunums atnāks mūsu dzīvē kā bumerangs. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, sargi mūsu sirds no skaudības, no ienaida. Es ļoti lūdzu, lai mēs esam miera nesēji, lai mēs staigām tavā garā un lai tu var atnākt pēc mums, jo mēs bijām tādi šajā pasaulē, kāds bija tu. Es pateicos, mīļais Dievs, arī šai dienā svētī šo cilvēku un sargi no visa ļauna. Es pateicos tev Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs tevi svētī šai dienā. Uz redzēšanos.